Pirmā tikšanās ar Basi. Pipistrēls vēl nebija pieradis pie jaunās dzīves, kad Stefija paziņoja, ka viņam būs jāiepazīstas ar kādu īpašu suni. Viņu sauc Basis, viņa teica, kad viņi devās pastaigā pa ierasto taciņu pie upes. Viņš ir jauns, gandrīz vēl kucēns, vai gandrīz jau pieaudzis suns, bet jau gana liels augumā. Pipistrēls satrūkās, liels un jauns. Viņš mani apēdīs? Stefija nopūtās. Nē, Pipistrēl, Basis nevienu nēd, vismaz ne suņus, bet viņam ļoti patīk rotaļāties, spēlēties. Kad viņi sasniedza upmalu, Pipistrēls ieraudzīja viņu, Basi. Viņš bija iespaidīgs, augumā mazliet mazāks par Stefiju, bet garām nepaklausīgām ausīm. Viņa pūkainais kažoks bija brūngans, kaut kur līdzīgs vilka krāsojumam, un acīs dega nemitīga rotaļīga dzirksts. Pipistrēls nekad nebija redzējis suni, kurš tik izcili lēkātu virs zāles, virs pļavas. Aizmugurējās ķepas sakrustotas gaisā, un tad atkal lejā, un atkal palakdamies gaisā, un tad atkal lejā. Tas bija izcili, un tad tas notika. Basis viņus ieraudzīja. Oho, jauns suns! Viņš iesaucās un metās skrējienā tieši virsū Pipistrēlim. Pipistrēls satrūkās, astes galā sajūtot trakojošu vēju. Stefijā, palīdzībā! Viņš iekliedzās lecot sāņus un gandrīz iekrītot zālē. Basis apstājās pēdējā brīdī, slidinoties pa mitro zāli un ar priecīgu žestu mētājot asti. Hei, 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 kas tu tāds? Ejam spēlēties? Tu taču gribi skriet, vai ne? Vai lekt? Vai cīnīties? Basis apbēra Pipistrēlu ar jautājumiem, nemirkli nenomierinoties. Pipistrēls vēl nebija pārliecināts, vai vēlas tikt saplosīts rotaļās. Es esmu Pipistrēls, viņš nedroši teica. Es nezinu, vai gribu skriet. Basis nevarēja tam noticēt. Negribi skriet, bet tu esi kucēns, viņš apstulbs iesaucās. Visi kucēni grib skriet. Viņš vēl pierod pie jaunās dzīves, Stefija iestarpināja, piesēžoties netālu, mierīgi viņus vērojot. Basis pavērsās pret viņu un izspicēja ausis. Tu taču neesi viņa mamma, vai ne? Nē, Stefija nopūtās, bet kādam viņš ir jāmāc saprātīgās lietās. Tu domā sēdēt te un izskatīties gudri? Basis vaicāja un uzreiz uzmeta sev nopietno sejas izteiksmi, kas izskatījās ļoti smieklīgi. Stefija pavirza jausus sāņus, kas nozīmēja, ka viņi ir uz robežu starp pacietību un smīniņu. Basis nebija no tiem, kas ilgi gaida. Labi, Pipistrēl, es tev iemācīšu iztrakoties, izdraiskoties, izrotaļāties, viņš paziņoja un metās skriešus pāpli ap viņu. Pipistrēls lielām acīm vēroja, kā Basis lec, veļas, griežas, it kā viņam būtu 8 kājas, nevis 4. Tu vari mēģināt mani noķert, Basis iesaucās. Aste plīvoja kā karoks. Pipistrēls vilcinājās. Viņš vēl nebija drošs. Bet tad Basis tik pēkšņi pielēca Pipistrēlim priekšā, ka viņš instinktīvi metās sāņus, un tad aiz sevis izdzirdēja Basja sajūsminātos smieklus. Jā, tagad sākas! Basis kliedza un skriešus nesās prom pa upmelu, vērojot, vai Pipistrēlis viņam sekos, un Pipistrēlis sekoja. Sākumā pārāk neveikli,
bet pēc mirkļa viņš saprata, cik labi ir vienkārši ļauties spēlēt. Viņi kūliņoja pa zāli, Basis uzmanīgi ieķērās Pipstrelim kažokā, lai viņu viegli apgāstu. Pipstrels to uztvēra kā izaicinājumu un aizrāvies ar rotaļām sāka kost no visa spēka. Basis tikai smējās. Pipstrels kodiens pastiprināja. Nu, sajuti? Bass atplastām acīm viņu vēroja, vēl aizvien laipni smaidot. Ko sajūtu? Pipstrels samiedza zobus vēl ciešāk, bet Basis tikai pasmaidīja vēl platāk. Tev tiešām vēl jāpaaugs, mazais, ja gribi, lai es kaut ko sajustu, viņš sacīja, un uzmeta Pipstrels sāniski zālē, pats viegli atkāpjoties. Pipstrels bija šokēts. Kā tā? Es taču biju pārliecināts, ka kožu kā zvērs. Bass pāripoja uz muguras un pasmējās. Draudziņ, es esmu pieredzis pie stiprākiem zobiem kā tavējie, bet tu mācies. Varbūt pēc gada jau spēsi man iekost. Pipstrels nopūtās, bet tad sapurināja kažoku un atkal metās spēlēt. Kad viņi beidzot nogura, Pipstrels atgāzās zālē un ielūkojās debesīs. Tā bija mana pirmā īstā spēle, viņš pie sevis nodomāja, vēl elsojot pēc skriešanas. Bass blakus nogulās un plati pasmaidīja. Tu neesi tik bailīgs, kā es domāju, viņš sacīja. Varbūt nākamreiz mēs varam spēlēt vēl ilgāk. Pipstrels paskatījās uz viņu. Varbūt, jā, varbūt nākamreiz viņš pat būtu pirmais, kas metīsies virsū vai metīsies skriet. No malas Stefija tikai vēroja un neuzkrītoši smaidīja. Vakarā Pipstrēlis saritinājās savā mīkstajā guļvietā. Vēlreiz iztēlojieties visas dienas trakās spēles. Viņa acīs pamazām aizvērās, un sapņos viņš atkal skraidīja kopā ar Basi.